Barcelonas pludmale ir visā laba vieta skriešanai. Un tā es katru rītu bez 10 minūtēm 8 skrienu. Pierreiz gan rītrosmu, gan arī skrienu uz autobusu rekuru. Tur uz to lielo viesnīcu. From which company? Google. Okay, what are you doing? What is Google? No. Maybe? Okay. We also do AdSense monetization, which is website. We have the AdWords team, which is... I see. So you are selling the ads in a Google? No. So we are Google. Šeit ir tik daudz ko redzēt, ka patiesībā man ir aizdomas, ka man ar divām dienām nepietiks, tāpēc es šodien esmu izstrādājis jau stratēģiju, kā staigāt apkārt, kā skatīties, kam pievērst uzmanību, kam ne, cik daudz, kam tērēt laika. Bet ja tu tiešām staigā, ej pie visiem klāt, runājies, iepazīsties, uzzini, ko viņi dara un ātri spēj saprast, vai tev ir jēga šeit tērēt laiku vai dodies tālāk, tu vari iegūt ļoti daudz informāciju, redzēt ļoti daudz kā jauna, saprast, kur tas viss virzās, kur mēs būsim pēc gada vai pēc 5. Nu, man vajag arī dienas grāmatu. Man vajag materiālu kaut kādu, ko iefilmēt, uztaisīt filmu. Mēs esam upuri. Kā tev patīk? Forši. Plus tātad lejā ir tā kā vannas istab. Šeit vannas istabai vannu. Pasties, kā tas ir splīzes. Nē, mums ir krūtākas džakūzijas par mums. Mums ir džakūzijas. Viņš ir nestrādā. Šodien ir viskarstākā diena Barcelonā. Šodien ir plus 25 pa dienu bija. Pārsteigumu šajā konferencē ir man tieši aiz muguras, un tas ir Igaunijas stends. Nekas cerams, ka Latvija būs arī nākamajā gadā. Google Glass. Almost, yeah. Are you filming now? Is it a Google Glass? Sorry? Is it a Google Glass? No, it isn't. Come on. No, it's... Can I try? That's not a Google Glass. Can I try? You can chew it, yeah, if you want to. Okay, like glass. It is. I'm filming you now. Can I try? What? Google Glass, can I try? What do you mean? This is not Google Glass. It is Google Glass. No. You are filming me now. Aha. Can I try? Yeah. Šeit savukārt es atradu interesantu stendu no Dānijas. Tas, ko viņi dara, tu noklāji ar neredzamu kaut kādu vielu savu telefonu. So this little pad contains 3 drops with the liquid in. Put it on the screen. So, same scratches as before, didn't make any new one. Vienkārši neticami. Un šitais kits maksā tikai $19. Is it Google Glass? No. No?